Es domāju, ka jābrauc ar vienu gramu pa īsu, ka tik tā, nav tik tālu. Braušu, super. Potenciāls ir? Jū, tāds jau, tik jauns puiks un tā būs. Es domāju, ka pēc pāris gadiem būs. Būs. Otrajā braucienā priekšā viena ekspēra, man liekas, drusku noslāpa. Jā, un tāpēc arī mēs bijām kādi 7, bet atšķikām, man liekas, kādi 12 vai 10, nezinu īsti, bet jā, tāpēc arī tas nebija labs. Jā, tas bija riktīgi labs. Visā vīkendā, tas bija vienkārši labākais, kāds mums bija vispār, ja kurā GP. Sātums, jā, arī pierādījās, ka bija top 3 kopvērtējumā 5. 4. Vieta tā pat ir diezgan pacāla, 20 ar kaut ko punkti, bet jā, visi esam tikuši uz 5. vietu. Jā, bet es domāju, ka sezonas beigām viss ir iespējams, un varbūt mēs arī varam pakāpties 5. vietu. Nezinu, vai jau nākamgad ir, jā, nākamgad, es domāju, būs daudz labāk, un nākamgad, jā, tā nav top 3. Mēs jau no 12 gadiem braucam kopā ar viņiem, tā visiem, kuriem 30, 40, tā kā jā, mēs jau esam pieredzuši, nekas jums nav. Sajūtas noteikti bija labas, kad malā mēs varam redzēt un dzirdēt
ka mūs atbalsta, un tad jā, tas arī dod motivāciju braukt ātrāk. Pāršā pēc katra brauciena, bet šitik daudz nekad, man liekas, nav bijis, varbūt tikai Igaunijas GP, bet jā, sajūtas vienkārši ļoti foršas.